Atkal karsti. Izdomāju, ka vajag kādu nošaut. Jūs redzat, man ir maz mazītiņš televizoriņš, kurā es varu nošaut cilvēkus. Kāpēc es nespēlēju uz normālu televizoru tā, kā to darat jūs? Tāpēc, ka uz jaunajiem televizoriem šitās pistoles vienkārši nestrādā. Vispār pilnīgi nemaz. Un tas nav tādēļ, ka tā konsola būtu pārāk nesavietojama vai pārāk veca vai kaut kas tamlīdzīgs. Tas ir tādēļ, ka šie te televizori ir pārāk lēni. Un jūs domāsiet, nu kā, nu viņš taču ir jauns un viņš noteikti ir jaudīgs un foršs. Nē, viņi ir daudz lēnāki par tiem mūsu vecajiem parastajiem televizoriem. Tev ir jāizvēlās, vai nu viņš būs ātrs, vai nu viņš būs gudrs. Un šie ir, nu, gudrie viedie televizori, un visi tie salīdzinājumi ar to, ka, jā, tas ir tā kā dzīvē, vai nu ātrs, vai nu gudrs, un jums prātā nāks visādi tuvcīņu meistari populāri Latvijā. Tad, nē, šis nav tas gadījums, es personīgi pazīstu cilvēks, kas gan ir lēni, gan stulbi, bet tad ko darīt, kā tikt galā ar situāciju, ka tev ir stress, ka tev ir karsti, ka tu esi sagurs un gribās kādu nogalināt, vai vismaz kādas formas vardarbību? Cūgaļs kakla karbonāde, pirmā šķira, es viņu nopirku lielveikalā, un ļoti, ļoti arī noderēs dēlītis. Paņemiet gaļas dēlīti, lieciet kakla karbonādi. Šo recepti pret dusmām es redzēju filmā, Hollywoods filmā populārā. Ņemam šo kakla karbonādi, var arī neizpakot, un vienkārši močī pa viņu. Es redzēju, ka tas palīdz. Nu, tu normāli izdzen visu agresiju. Bet ja gadās situācija, ka, piemēram, nu jūs jūtat, ka tā agresija neiet ārā un vienkārši sist sasalušu gaļu, nu nav gluži tas, kas izdzen visu stresu. Jūs varat darīt, kā es šī te ir kakla karbonāde rozmarīna marinādē. Ļoti labi tāda. Viņa nevajag ņemt ārā no maisiņa, un viņa nav saldēta. Pirmkārt, jūs redzat cenu, tas jau ir terapeitiski, un otrkārt, nu tāda labsajūta, jo redz, piemēram, nu tu nostājies tajā stājā, un šā, un tev sajūta, nu zin, ka pilnīgi ielocās, un tu bā, var sist gaļu. Bet ir vēl labāks variants. Jūs varat pagādāt sev interaktīvo izklaižu iekārtu Philips CDI, kas ir šis te milzīgais agregāts. Viņi nāk arī mazākā formā, un šis ir Eiropas modelis. Šis vērķis nebija domāts tikai spēlēm. Tā nav videospēļu konsole, bet uz viņas ir ļoti, ļoti daudz spēles, un dažas pat ir nemaz netik sliktas. Nu, daži uzskata, ka šī ir sliktākā spēļu konsole pasaulē, bet nē, ir daudz trakāki gadījumi. Šis vēl ir ļoti, ļoti labi. Ir taču mums arī Nintendo 64, bet ar ko šī konsole ir interesanta? Viņai līdzi varēja iegādāties šādu te. Tas ir Philips Peacekeeper Revolver. Brīnišķīga pistole. Šie Philips CDI bija nenormāli populāri tieši Holandē, un no turienes es dabūju šo pistoli. Bet ja jūs izdomājat kaut ko tādu kādreiz pasūtīt, ņemiet vērā, ka viņas objektīva cena ir ap 80 eiro, ar piegādi var sanākt kaut kas drusciņ zem 100, bet ir jāņem vērā problēma, ka gandrīz visi holandieši, tā viņas laikam sauc, ir nu, pastiprināti, lēni un stulbi. Es vienu šitādu pazaudēju pastā tikai tāpēc, ka biedrs no Holandas nespēja vispār komunicēt nekādā valodā. Viņi iztēlojas, ka viņi ir daži pat juridisks personas, bet esiet uzmanīgi ar eBay holandiešiem. Tur ir viss slikti. Izrādās, ka ja tu vācieti kombinē, vācieši tādu kombinē ar itāļu pastu, nu, kas ir divas vienkārši struktūras savā starpā infantīlas ļoti. Sanā holandietis, viņi nevar sūtīt, viņi nevar komunicēt, viņi nesaprot, ko viņi dara. Es pat šim cilvēkam paprasīju uzrakstīt telefonu numuru uz pakas, lai droši es viņu Latvijā saņemtu. Nevis man atsūtīt ziņu, ka nevarēja izsniegt un tāpēc aizsūtīts apakaļ. Nē, viņš neko neuzrakstīja. Paldies Dievam, DHLs kaut kā to nomenedžēja, bet Holande, esiet uzmanīgi. Šādi izskatās atvērts iepakojums.
Tā ir manuālis. Man to manuālu nevajadzēja lasīt, un tur ir dažādās valodās vienkārši rakstīts, kā viņu pieslēgt pie televizora. Šeit ir pats revolveris. Viņš ir tāds, nu, drusciņ uz plastmasas pusi. Šeit ir rakstīts Air Mouse Technology. Viņam reku sānos ir divas pogas. Viena ir on-off, viena ir kaut kas divi. Man šķiet, ka Philips CDI pultīm ir nevis pirmā un otrā poga A vai B, bet apzīmēs ar vienu kvadrātiņu vai diviem. Tad rekur ir podziņu uz pistoles ar diviem. Tātad šī te ir tā kā pirmā poga, šis te gailis, un šī ir otrā poga. Un poga un off tas, nu, ieslēgt pašu pistoli. Ja mēs paskatāmies viņā iekšā, man šķiet, ka es draudu jums ar revolveri. Līdzi viņai nāk šāda te kastīte. Un jūs visdrīzāk jau sapratāt, kādēļ šis ir vislabākais revolvers pasaulē. Tādēļ, ka šī ir man vienīgā zināmā pistole ar šādu te, viņi to sauc par Air Mouse Technology, ar šādu gaisapeles tehnoloģiju. Ah, gaisapele. Tāpēc, ka tā kā pele un tā kā pa gaisu. Šo te kastīti tu piestiprini virs televizora, un tiešām es pārbaudīju labāk virs televizora nekā zem. Un pēc tam šajā kastītē spīd divi neredzami tādi infrasarkanās diodes gaismas stari, un šī te pistole atkal dod signālu uz konsoli, kur viņa ir attiecībā pret tiem diviem gaismas stariem. Attiecīgi šai te pistolei pirmkārt neviena spēle neraustās, un otrkārt viņa strādā uz visiem televizoriem. Interesanti, ka tehnoloģija ir diezgan veca, tie ir kaut kādi agri 90. Gadi, bet jau toreiz viņa bija tāda inovatīva, un iespējams ļoti daudziem no jums šķitīs. Pagaidi, Lauri, bet tas ir tieši tas, kā strādā Wii pults, Nintendo Wii. Viņai ir tas sensors, sensorbāra saucamais sensor dēlītis, ko piestiprina uz televizoru, un tad tā pults redz, kur ir. Jā, un saprot, ka tā tehnoloģija bija tik līdzīga, ka Philips sāka sūdzēties par savu patentu aizsardzību tiesā. Un izrādās, ka Nintendo, man šķiet, viņi bija super pārsteigti, ka pirmo reizi nevis viņi kādu iesūdz tiesā, bet viņus. Un es pieļauju, ka varbūt viņi pat īsti nezināja par to, par šādu tehnoloģiju, varbūt nebija pamanījuši, jo šīs nebija ļoti, ļoti populāras pistoles. Nu lūk, un viņi atrisināja ārpus tiesas par nenosauktu summu. Re, kur ir tā sensora kastīte, redzi? Es viņu uzliku augšā, nevis televizora apakšā, jo iepriekš es biju mēģinājis apakšā nolikt, un es nevarēju vispār nokalibrēt to pistoli. Viņa strādāja pilnīgi nepareizi. Es pieņemu, ka instrukcijā rakstīts, ja nav iespējams uzlikt augšā, bet, nu, ja nav iespējams, tad lieciet apakšā, bet iespējams, ka tas bija runa par laiku, kad televizora nebija tik liela izmēra. Es apskatījos internetā, šis viss ietais, viss šis svērts pistoli, viņi ir no 94. Gada. Tad, lūk, man tas sensors iet uz pistoli, un no paša sensora divu vad viņam ir ārā. Otrs iet uz pašu to interaktīvo Philips CDI sistēmu. Un šis man likās ļoti interesanti. Redzīt, tas ir vats no tā sensora, un man likās, ka viņam noteikti ir kaut kāds multimediju ports vai kaut kas tamlīdzīgs, bet ne, izrādās, viņš spraužās. Šeit apakšā ir caurums, kurā spraužās visparastākās pultis. Tur ir spraužās tās interaktīvās pultis, ar ko vadīt, jo šī ir ne tikai videospēļu iekārta. Tas nav kontrolieru ports, tas ir vispār tāds in-out ports, kurā var spraust visu kaut ko. Tūlītās jūs sapratīsiet, kāpēc viņi to sauc par Air Mouse Technology. Es biju rīktīgi pārsteigts. Skaties, kā tas strādā. Es nezinu, vai jūs varat redzēt kursoru. Viņš ir reāli tā kā pele. Bet, lūk, ar spēlēm gan ir kā ir. Tas ir Philips CDI. Un ņemiet vērā, tie ir 90. Vidus. Un tas ir laiks, kad cilvēki izmisīgi mēģināja taisīt tādas spēles, kas ir pēc iespējas līdzīgākas filmām. Nu, tas saucās full motion video spēles, un šajā aparātā tajā CDI iekšā ir vesela tāda speciāla karta, kas spēja pātrināt šīs te video, nu, šīs te video attēlošanas tehnoloģijas un iespējas. We'll be right back.
Ranger, you think you're tough enough to take on Mad Dog? Prove it to me. That man is the scourge of the territory. Why, to beat Mad Dog to the Spanish treasure, you'll have to take on Renegade Indians. Bandidos. Renegade Indians. And Mad Dog's sleazy crew. You think you can beat that crazy killer to the Spanish treasure? He's ready to dynamite the whole superstition mountain. Riktīgi tāds spaghetti westerns. He's well armed, stranger. Bear that in mind. Es nezinu, kā pagriezt kameru. Mad Dog's back. It ain't gonna be easy. You're gonna need a guide to get you to the treasure. Pick anyone. Buckskin Bunny. Do you wanna play? Well, let go. She can get you into trouble, stranger. But she can lead you through the badlands. Es no sākuma ceru, ka te būs kaut kāda kalibrācija. His way is not always the straight way, but he's got an ace or two up his sleeve. He'll get you to the treasure. Shooting beavers. Very dangerous. Now that Indian knows a shortcut through Renegade country. You save his neck, he'll save yours. You think you're man enough to ride shotgun with me? Get up here. Pabiedī mikrofonu bišķi nost. Hīhau! Divi. Yeah. Tā, vai kalibrēt? Vajadzēs. Tu nesāks no sākuma. Tā. Es gribu šauteni. Tā kalibrācija izskatās gan vienādi, bet... Es tieši, lai pastāstītu, cik drausmīgi slikti tas ir, es tieši šobrīd tēmēju uz G burtu vārdā G. Saprot, cik viņa ir nekalibrēta? Tieši šis ir tas brīdis, kurā man bija problēmas, ja to sensoru es liku zem televizoru. Es normāli nokalibrēt nevarēju vispār. Es nezinu, tas augšā zīmējums, vai viņš ir īsts un dinamisks, bet es vidējai bunžai... Iešaušu pa vidējo krustiņu. Es esmu pat drusku pārsteigts. Bet tas arī bija... Es esmu spēlējis tikai citu spēli, un tas man riktīgi pārsteidza, cik tev precīzi ir jātēmē, un cik tā pistole precīzi reģistrē to šāvē. Skaties, es tagad pamēģināšu pusstundu tēmējot trāpīt vidējai krūkai kakliņam tieši atvērumā. Es sēžu apmēram, 2 metri no tā ekrāna. Hang on, stranger. Negribu multeni. Kā var izvēst multeni? Ā, target practice, ok. See, can you hit that diamond? Not bad. Labi. Shoot that skull. Good shot. Bet zini, viņš galīgi nav prasīgs, es viņš acīm redzam netrāpīt. Mine. Forši. Tā, es negribu multeni. Var izlaist iekārot? Var izlaist. Nē, nevar izlaist. Nesaka, es nepaspēju. Nu, es paspēju, mirla tu. Like that prospector running to porcupine, one with feathers. Stranger, this is a matter. Watch out for Mad Dog. Tur visveselīgākais ir, ja tu esi no galas iemācījies, jo daži no tiem pirliņiem šauj uzreiz. Es viņam vispār bietē trāpīju. Es ilgi tā nevarētu, nu tā acis pielietu. Piemiet. Davai into the town, es jau zinu, džubars būs apakšā, un es atkal nosprākšu to čau, kas ir augšā. Rekord būs, ja? Apakšā, mirla, kā pārē. Es jau zināju, sarkanā jāka nāk. Nāca pirms velcēs. Biks saistēs pirms nāca ārā. Tagad tur augšā, jā? Un es sākšu paļīt pa to augšu.
Ej tu! Tas ir tā kā boss kaut kāds vai kas ir? Nākošā spēle Drug Wars Crime Patrol 2. Crab disk. Hey, tough guy! Are you looking for me? Vamos, come a little closer. I am Lopez. Lopez, the narcotics king. Take a look around. Hello, Lopez, the narcotics king. Nice. I am Lawrence, the king and queen of nothing. I have the money, I have the drugs, I have the power. So I also have drugs. Like you, I have one drug lab, called Janis, other is called Gatis. You know, and also some other drugs. It's a stench of drugs. You can smell it right here in Sierra County. You know, I could use a deputy like you to help me sniff it out. Deputy like me? I'm not a deputy. I have my peoples in all your big cities. All Lopez, your big cities. Cartel, like Villani. A dangerous dirtbags. Hey, they got guns, we got guns. And in Chicago, šits varētu būt mans partners, mēs izskatāmies vienīgi vienādi. I have armies of men along your borders. Welcome to the border. Call me Sam. Hope you're good with a gun. Kas ir tas pirmais? Tas ir tā kā treniņš? The director said, liekas, take some target practice. Yes. Turn in your badge, boy. You shot an innocent. They're dealing dope in this bar. This is a farce, no? Es saprotu, kā tas notiek. Redzi, viņš apstājas, lai nolasītu celiņu, bet randomā. Tas CDI randomizē, kur izvēlēties. Un tad viņš ielādē to modernu, tas prasa pāris sekundes. Bet 94. Gads klausies. 27 gadi. Šis ir rītīgi foršs. Es izgāju līmeni. Imagine a CD-ROM that immerses you into a wicked predicament. A pawn in the war to control the human mind. You're playing Burn Cycle. The CD-ROM action-adventure game. You experience mind-expending extended gameplay. You navigate fantastic 3D worlds. The end game is a shocking conclusion. Use your brain or lose your mind. Burn Cycle, the CD-ROM action-adventure game. On sale in software stores now. Burn Cycle, tas esot bijis baigais hīts. Tas ir tas, kad viņi konkurēja ar pārējām videospēļu konsolēm priekš spēlēm un teica, ka nu, CD-i vispār galsties pārāk dēļ šīs spēles. Es viņu esmu redzējis, bet toreiz man nebija pistoles un attiecīgi man neizdevās viņu izbaudīt, ja viņa strādā ar pistoli. Sci-fi totals. Cutter, come in, Cutter. What's happening? Are you all right? Cutter. I'm okay, I tried to think, but my thoughts raced around with nowhere to go. It was like someone had put a shotgun upside my head and blown a hole clear through my brain. Armor piercing.
Chapter Charge. Devis. Ok. Es nesaprotu, prieš kam tev pistole vajadzīja. Un tad viņi brīžiem paliek pa mērķīti, un tad tu zini, ka tad būs sliktais. Diezgan murks, es teikšu. Kada, I'm losing you. Are you still there? You've got to get to the roof. Kada, nā. This is bad. Laurais fiet. Kata, no kata. Es šķi nevēl neredzu. Come on, Kada! Run! Come on, faster! Faster, Kada! Come on, run! Please, come on, run! Tāds pavērsiens stāstā. Viņi nogalināja šo meiteni, kur es pirmo reizi redzu un pat nepazīstu. Tas noteikti ir liels smags trieciens galvenajam varonim. It is the year 2123, and the massive overpopulation of the Earth has forced the human race to investigate the colonization of the other planets. Manas ekspektācijas un cerības ir ārkārtīgi zemes. O, kuģis ir smuks. References bītu zelta no zemūdeni gan jau. Ar šī no tām spēlēm, kur man jāšauj daudz reizes. Es vienreiz jātrāpu. Ok. Bet man neriebjās zīmējumi, un skaņa ir ļoti labi. Vispār uz CD-ai skaņa ir brīnišķīga. Es varu iet pa kreisi, es varu iet pa labi. Šis ir drausmīgi līdzīgi tam burn cyclam. Nu lūk, tāds ir CDI Peacekeepers. Vai man patīk? Ļoti. Vai es nožēloju, ka es nopirku? Nemaz. Vai pēdējās divas spēles bija drausmīgas? Jā. Nu tā, es ceru, ka jums bija interesanti. Es ceru, ka patika. Pašam likās forša un interesanta pieredze. Čau visiem!